Lūk šādi, traucoties cauri sastrēgumiem, vispirms vedot medicīnisko aprīkojumu un ārstus uz slimnīcu reģionā, bet pēcāk jau ar tik vērtīgajiem orgāniem atgriežoties Rīgā, ārstiem aizritēja 15. Marts. Andrejs saņēma donora aknas. Šajā sarežģītajā operācijā piedalījās 20 speciālisti, arī divi ārsti no Zviedrijas Karolīnskas universitātes slimnīcas. Jau labi jūtos. Ar katru dienu paliek labāk, aizvien labāk. Bailes bija, kad ved uz operāciju, bet tad papļāpājām un es pat neko nesapratu. Atiezos palātā. Andrejs ir celtnieks un skarbi pajoko. Pašam remontu uztaisīja, kapitālo. Lai Latvijā sekmīgi turpinātu aknu transplantāciju, Stradiņa ārsti mācījušies Zviedrijā un Amerikā. Šī operācija noritēja bez aizķeršanās. Viņa bija ātrākais, kāda Latvijā bijusi, viņa bija 6 stundas. Pateicoties BAF stipendijai, bija iespēja pastažēties Ziemeļkalifornijā Stanfordas slimnīcā, kur ir diezgan nopietnas apjoms šī jomā. Tur bija pat atsevišķi naktis, kad bija pa trijām operācijām vienlaicīgi. Šī joma pavirza uz priekšu visas jomas slimnīcā. Tas ir kārtīgs dzinējs spēks laboratorijai, radioloģijai, morfoloģijai, ģenētikai un tā tālāk, ķirurģijai, anestezioloģijai, jo būtībā tas ir, es gribētu teikt, sarežģītākais, kas mums ķirurģijā ir zināms. Kamēr uz Rīgu vedas sirdi, aknas un pārējos orgānus, no Zviedrijas palīgās teicās Karolīnskas slimnīcas ārsti. Mēs bijām plus mīnus aptuveni 20 cilvēki, kas bija iesaistīti šajā sarežģītajā aknu transplantācijas operācijā, kas šogad ir pirmā. Transplantācija noritēja ļoti sekmīgi. Šim pacientam bija aknu ciroze, kas ir aknu kroniskas slimības gala stadija, un, diemžēl, bija attīsties aknu vēzis. Tā kā transplantācija bija vienīgā iespēja viņam palīdzēt, un tas šoreiz šķiet ir izdevies. Donors bija vīrietis. Viņa sirds pārstādīta citam vīrietim pusmūžā. Viņš atrodas intensīvās terapijas nodaļā, bet jaunā sirds strādā labi. Tāpat veiktas divas nieres transplantācijas un pārstādīta atsrādzene. Ne katrs var kļūt par orgānu donoru, taču, ja šāda iespēja pastāv, vienam cilvēkam mirstot, vismaz 5 citi iegūst iespēju turpināt dzīvot. Katrs iedzīvotājs savu izvēli par orgānu ziedošanu var veikt e-veselībā. Tā ir absolūti brīvprātīga izvēle, ļaujot vai liedzot, izmantot audus un orgānus pēc nāves. Aigins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.